Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados Vidzemē reģistrēti vairāki krāpšanas gadījumi, kad ļaundari, uzdodoties par Latvenergo sadales tīklu un Latvijas gāzes darbiniekiem, iekļūst cilvēku mājās, izkrāp naudu vai nozog citas vērtīgas mantas. Lai iedzīvotāji prastu atpazīt konkrētu uzņēmumu un dienestu darbiniekus, Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde izveidojas īpašu bukletu. Pērndruviens pagastā divas sievietes, uzdodoties par akciju sabiedrības Latvenergo darbiniecēm un iekļūstot dzīvesvietā pie kādas sirmgalves, izkrāp ievērojumu naudas summu. Līdzīgi gadījumi reģistrēt arī citu vietu. Tā Mērsnēna pagastā kāda sieviete, kā vizītes mērķi minot transformatoru nomaiņu, sirmgalvē mēģinā izkrāpt naudu. Valsts policijā norāda, ka krāpniecība ir otrais biežākais noziedzīgo nodarījumu veids pēc zādzībām. Pēdējos gados krāpnieki bieži uzdodas par akciju sabiedrības Latvijas gāze, Latvenergo sadales tīkla vai kāda cita uzņēmuma un dienesta darbiniekiem. Faktiski vienīgie, kas ierodas pie klientiem, ir sadales tīkla darbinieki, Latvenergo darbiniekiem praktiski kā tirgotājs pie klientiem neiet, bet mums savas līnijas, tiksim, ikdienas darbā mums ir jāuztur savas elektrolīnijas kārtībā, mums jāveic remonta un dažādi būvniecības darbi, tāpat arī uzskaišu, kas mums ir elektroenerģijas uzskaišu, iekārtu, kontrole, pārbauda un arī nomaiņu. Tāpēc mēs esam samērā bieži viesi pie mūsu klientiem un šādi starpgadījumi varētu rasties. Valsts policijā norāda, par krāpnieku upuriem visbiežāk kļūst tieši vecāka gadagājuma cilvēki, kuri dzīvo lauku viensētās. Tā kā laukos nevienmēr ir pieejams internets, televīzija vai citi plašsaziņas līdzekļi, Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde ar akcijas sabiedrības sadales tīkls Latvijas gāzi un vietējām pašvaldībām izveidojas informatīvu brošūru, lai nekļūtu par krāpniecības upuri, noskaidro, kā rīkoties. Tajā lakoniski apkopot vizuālu un rakstveidu informāciju par katru no dienestiem un to, kā atpazīt konkrētu uzņēmumu darbiniekus, kuri pildot darba pienākumus iedzīvotājs nereti apmeklē dzīvesvietās. Formas tārpi vai atšķirības zīmes, viņas jau gadu gaitā mainās un tas, pie kā ir pieraduši mūsu vecāki vai mūsu vecvecāki, īstenībā nu, viņiem tā kā liekas svešs un tāpēc arī mēs tā kā vēlējāmies atgādināt un parādīt, kādi tad ir šie speciālo dienestu darbinieku, kādas ir dienestu apliecības, lai viņi varētu pārliecināties, ka tas tiešām ir dienestu darbinieks. Lielāko daļu brošūru Valsts policija nodos pašvaldībām, kur tās tālāk tiks nodotas iedzīvotājiem. Santa Baumana, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.